Šajā raidījumā mēs runāsim par sesto bausli. Tev nebūs laulību pārkāpt. Divu pretēju dzimumu dieva svētītā laulībā slēpjas visas cilvēces esības jēga. To iedibināja dievs, radot Ādamu un Ievu, divu pretēju dzimumu pārstājus. Laulība ir ieprogrammēta cilvēkā. Sestais bauslis liek domāt par laulības būtību, par to, uz kādiem pamatiem tai vajadzētu tikt dibinātai. Laulība nozīmē mūža solījumu, atbildības uzņemšanos otra cilvēka un dieva priekšā. Svarīgi atcerēties, ka laulība nav kāds nenozīmīgs cilvēcisks pasākums, bet uzdevums visai dzīvei. Laulība, es domāju, pēc dieva iecerves starp vīrieti un sievieti, ka viņa ir tā attiecība forma, kas cilvēkam var sniegt ļoti nozīmīgu piepildījumu sajūtu un apmierinājumu ar dzīvi. Tas nenotiek automātiski, ja tas notiek tad, ja kaut kādi svarīgi nosacījumi tiek īstenot, proti, ka tās ir tādas savstarpējas attiecības, kuras balstās, teiksim, savstarpējā mīlestībā, cieņā, uzticībā. Par sesto bausli mēs mācīsimies kopā ar Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas Trikātas draudzes svētdienas skolas audzēkņiem. Katrā 2. un 4. mēneša svētdienā Trikātas mācītāja muižā, kas padomju laikos pamatīgi cietusi un tagad tiek pamazām atjaunota, pulcējas vairāk kā 40 dažāda vecuma bērni, lai vairāk uzzinātu par to, kas radīs pasauli, kas ir lūkšana, kad un kā varam lūgt, kas ir grēks, kā iegūt vai atgūt sirdsmieru, kas ir labestība, ticība, mīlestība vai tās ir vērtības. Citiem vārdiem sakot, bērni un jaunieši šeit pulcējas, lai mācītos labāko dzīves ceļu – dzīvi kopā ar Dievu. Katra svētdienas skolas nodarbības diena noslēdzas ar dievkalpojumu, uz kuru nāk arī pārējie draudzes locekļi. Svētdienas skola Trikātā ir draudzes mugurkauls, draudzes pamats, lielais attālums un ziemā kaut kādi sniegputiņi nav nekāds šķērslis. Bērni nāk pat no daudzāku kilometru attālumu, motivācija viņiem acīmredzot ir sirdīs, jo nevienu tā ar varu nedzen tā kā uz daļas lidošanu vai kaut kur. Tas tomēr pašiem gribas uzzināt to visu, ziņkārību rodas. Nu, ir jau arī Dievs, kas ieliek šo ziņkārību. Šeit ir daudz bērnu. Viņi nāk pie mums, viņi uzklausa. 20 gadu laikā ir izauguši vairāk svētdienas skolas paaudzes. Lieliski, jā, viņi ir lieli cilvēki. Viņiem ir pārpa 20 gadu jau dažiem. Viņi daudz dzīvē sasnieguši daži pat. Un tas tiešām priecē. Trikātas mācītāja muiža atrodas blakus Trikātas evaņģēliska luteriskai svētā Jāņa baznīcai, kas kopš 13. Gadsimta piedzīvojusi dažādas pārmaiņas, gan ēkas konstrukcijā, gan arī interjerā. Starp interesantiem faktiem, kas saistīti ar šo baznīcu, noteikti jāmin gan tas, ka šeit tik uzņemta Rīgas kinostudijas filmas Purva bridējas fināla epizode, gan tas, ka baznīcā atrodas Erfurtas ērģeļa meistara Augusta Martina 1867. Gadā būvētas ērģeles, gan arī tas, ka šeit redzams baznīcām neraksturīgs griestu gleznojums, latviskas zīmes, ausiklītis, māra zīme un citas. Ir jau izauguši mums arī nākamā paaudze, ziniet, kāds prieks ir redzēt, ka tava skolniece pati iziet svētdienas skolotāju kursus, mums tādas bija divas māsas, un jau pati nāk kalpošanā šeit. Tas ir viņš neaprakstām, ka tas ir tāds prieks, ka augļi jau ir pat redzamības zonā, var teikt. Bērni, ierodoties uz nodarbību, uz speciālām aprocēm saņem uzlīmes, kuru skaits parāda, cik nodarbības tie ir apmeklējuši. Ienākuši no augstuma siltumā bērni un jaunieši steidz sveicināt tos, kuri nav redzēti divas nedēļas, un sāk pārunāt pa šo laiku piedzīvoto, bet drīz vien omulīgo runāšanos pārtauc zvaniņa skaņas, kas aicina visus uz kopīgu mīlestu. Katrs kristietis pirms ēšanas noskaita lūkšanu vai vismaz pateicas Dievam par piešķirtajām dāvanām un izlūdzas mīlestam svētību. Trikātas svētdienas skolā lūkšanā pirms maltītes ir veiksmīgi ņemti palīgā ar ritmi no pasaules slavenas dziesmas, kas komentārus neprasa. Nu pārbaudam, vai rociņas nesalīp kopā? Nesalīp! Un tagad ritmā! Dievs mūs kopā sasaucis, nevienu mums dāvā.
Pēc enerģiskās galda pateicības dziesmas svētdienskolas audzēkņi ķērās pie maltītes baudīšanas, bet svētdienskolas vadītājs tikmēr pieraksta tos, kas ir ieradušies. Rainers? Rainers Veikšāns? Izlaiž. Agija? Ir. Aha. Nils? Ir. Elīza? Ir. Toms Grabelsiņš ir? Ir. Kad miesa pabarota, pienācis laiks pašam galvenajam, mielstam garam. Audzēkņi dodas katrs uz savām nodarbību telpām, lai mācītos Dieva vārdu. Dalāmies trijās dažādās grupās. Tur ir līdz 8 gadu vecumā pirmā grupiņa, līdz 12 nākamā, un no 13 ir vecākie tie pie manis. Un tad katrs savā telpā, daudz maz netraucējot viens otram, apmēram stundas garumā pirms dievkalpojuma arī šī nodarbība tiek veikta. Šodien mūsu lielā tēma ir sestais bauslis. Kurš zin to no galvas? Labi, otrais jautājums. Kurš zin to no lapiņas? Nebūs laulību pārkāpt. Evo, paklau. Bet mēs jau neesam precēti, mums tas nesaist, vai neliekam nostējam mājās? Nopietni? Nē. Kāpēc nē? Tāpēc, ka īstenībā, ja godīgi, laulību pārkāpt, diemžēl, var pat ne jūsu vecumā, bet pat vēl jaunākā vecumā. Diemžēl šai sabiedrībā, kur mēs dzīvojam, tas, ka dzīve jānodzīvo vienam vīrietim ar vienu sievieti, kā tas ir Dievs plānojis. Tas reizēm arī ir milzīgs jaunums. Kā? Kā tad tā? Televīzijā taču pilnīgi savādāk rāda. Tur taču kurš ar kuru gribu, tas arī izklaidējis, tā jau tikai tāda. Laulība? Nav jau tik svarīga, vai ne? Skumji, bet šeit nu ir tā īstā vieta, kur var Dieva plānu, Dieva iestādīto pasaules kārtību rādīt, stāstīt. Un tad tikai priecāties, kad bērni to ņem pretī. Šai brīdī atšķiram pirmo Mozes grāmatu. Pašu sākumiņu, tikai otro nodaļu, no 18. Līdz 25. Pantam. Un kungs Dievs teica, nav labi būt cilvēkam vienam. Es darīšu viņam palīgu, kas būs tam līdzās. Un kungs Dievs veidoja no zemes visādus lauka zvērus un visādus debesu putnus un deva tos cilvēkam, lai redzētu, kā viņš tos nosauks. Kā cilvēks nosauca dzīvās būtnes, tāds bija to vārds. Un cilvēks deva vārdus visiem lopiem un debesu putniem un visiem lauka zvēriem, bet nebija cilvēkam palīga, kas būtu tam līdzās. Tad kungs Dievs lika, lai dziņš miegs nāk par cilvēku, un tas iemiga. Tad viņš ņēma vienu viņa ribu un to vietu aizpildīja ar miesu, un no ribas, ko viņš bija ņēmis, no cilvēka, kungs Dievs darināja sievieti un atveda viņu pie cilvēka. Un cilvēks teica, šī ir kauls no mana kaula, un miesa no manas miesas. Tāpēc, lai to sauc par sievu, jo no vīra tā ņemta. Tāpēc vīrs pametīs savu tēvu un māti un pieķersies savai sievai, un viņa būs viena miesa. Un viņi abi bija kaili, vīrs un viņa sieva, bet nekaunējās. Āmen. Jā, uzreiz vārds kaili iedūrās ausīs pareizi. Tāpēc, ka nebija vēl pasaulē ienācis grēks, neviens vēl nezināja, ka tā nav forši. Likās dabiski. Vīrs ar sievu īstenībā, tas vienkārši dabiski. Tā Dievs ir iekārtojis. Bet, nu, jā. Jūs pamanījāt, ka ne jau Dievs veidoja otru vīrieti. Lai gan varbūt divi tādi bratani kopā būtu tīri sakarīgi, vai ne? Laba draudzība, un... Bet nekādā veidā neizdotos bērnus radīt. Tāpēc vīrietis, sieviete, tas ir tā, kā Dievs ir iekārtojis. Un arī divas sievietes šat tad pastāst, ka viņām tīri labi kopā ir, un viņas pat varētu laulāties, un bērnus kaut kur sameklēt. Nē. Ja jūs ticat, kā Dievs to ir veidojis, ģimene ir vīrietis un sieviete. Divi pilnīgi laimīgi cilvēki. Un viņu laimes pamats, ja nav kaut kādās materiālos labumos vai kaut kādā citā lietā, bet tajā, ka Dievs ir ar viņiem. Dievs ir tas, kurš viņus dara laimīgus, viņš viņus vieno. Padomājiet, būt Dievu tūmā. Tas ir mūsdienu cilvēkiem raksturīgi. Visi tā ārkārtīgi kārodoties uz baznīcu svētdienās vai ne, būt Dievu tūmā. Pareizi? Tiešām, nu redz, ka nē. Un tad beigās ir visādas nelaimes, bet viss sākās ar to, ka man patīk tāda līdzība parasti pieminēt, ka ja cilvēks ir nosalis, aizbēdzis no istabā, no kamīna vis tālākajā kaktiņā un sūdzās, ka viņam ir augsti, viņš ir aizbēdzis no Dieva un sūdzās, ka viņam ir slikti. Bet paklau, varbūt pieeja klāt, sasildies, iepazīsti Dievu. Un tad viss atrisināsies, manuprāt.
Bet laimīgu dzīvi dzīvot, es neticu, ka tas ir iespējams, kaut kur cenšoties izvairīties no Dieva. Vecākai klasē, kas ir man no 13 gadiem uz augšu, tie bērni, tajā nodarbībā, jā, redzēju. Bija, protams, gan tēmas, kuras izraisa mulsu smaidu, bet tās ir tēmas, kuras viņos iekšā ir. Pat labam viņas top aktuālas. Un agri vai vēl tas viss notiks arī tieši precīzi viņa dzīvēs. Būs šīs tēmas svarīgas, jo atrast savu otro pusīti, tas ir ārkārtīgi bieži tiek uztverts tādu neveselīgu saspringumu. Tev jau ir otrā pusīte. Es esmu redzējis internetu portālos, kur to burtiski kā tādu milzīgu pazemojumu, ka tev vēl nav puiša, tev vēl meitenes nav. Mīro cilvēki, tev ir 14 gadi, kāds sakars tev ir vispār ar savu otro pusīti? Tev ir jāiet un jādraudzējas. Tev ir jāmeklē iespēju iepazīt otro dzimumu. Labi, ka mums ir tikai divi dzimumi. Puišiem iepazīstiet, kas meitenēm parasti patīk, uz ko viņas parasti apvainojas, iepazīstiet otru dzimumu. Un puiši, seciniet, kas meitenes aizvaino, ka jūs nedrīkstat rūpji būt viņu klātbūtnē. Šis ir īstais laiks iepazīt pretējo dzimumu. Un tas arī viss. Pagaidām es kaut kā neticu, ka 14 gados iedos dzīves draugu Dievs. Viņš iedos, bet nesteidzies. Tātad jūs arī to varat pārkāpt, jo neesat vēl neko apsolījis. Diemžēl jā, tas nemaz nav tik grūti. Tie, kuriem pietiek drosmes, un tie, kuri ir kādreiz atvēruši kādu datoru mājaslapu, kuri 18+. Pasakiet, nekustoties. Es esmu. Es vienīgais, ja? Forši, man tāds prieks, ka jūs to nekad nesat darījuši. Maleči. Es zinu, ka jūs filmē droši vien tā, ka negribas uzreiz. Es tas biju! Es neticu, ka jūs to neesat darījuši, bet tas ir veids, kā tuvoties baušļu pārkāpumam. To nevajadzētu darīt. Es ticu, ka viņi jau droši vien turpat internetā skatās to pašu, ko arī pilsētā jaunieši, bet šeit viņi vēl nav pazaudējuši to atvērtību tam visam, kas ir nepieciešams tieši atvērtību Dievam. Viņi nav vēl tā noslēgušies un, teiksim tā, man šķiet, viņi nav tā pārblīvēti ar visādām pārējām pasaules trokšņiem, izklaidēm. Atšķiram Mateja evaņģēliju, tas ir no jaunās derības grāmatām, pirmais evaņģēlijs, 5. Nodaļa. Te ir jau virsraksts ir par laulības pārkāpšanu, ļoti precīzi. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, nepārkāp laulību. Bet es jums saku, ik viens, kas uzlūko sievieti ar iekāri, jau ir pārkāpis laulību ar viņu savā sirdī. Bet ja tava labā acis tevi apgrēcina, izrauj to un met projām, jo labāk tev ir zaudēt vienu savu locekli, nekā visa tava miesa tiek iemesta ellē. Amen. Tas nozīmē, ka visi, kuriem ir izdevies netīšām pavērot kaut ko, ko nedrīkstētu, principā būtu acis jāmet kaut kur kaudzītē, ja? Trikāts centrā, pareizi? Nē, tas ir tikai salīdzinājums. Seks un viss, kas saistās, kas ir paredzēts laulībā, tas ir pagaidām aizslēgts skapītis augšā. Tur var pakāpties tie, kuri paaugušies pietiekami, ir apsolījuši viens otram, un tas ir skapītis, ko slēdz vīrs un sieva kopā vaļā. Tur ir, kā lai pasaka, kāzu dienā pasniegt savam mīļotajam torti. Tas būtu forši? Nu, izredzētiem. Jā, tu savai mīļai iedod torti, vai ne? Tā ir tev. Un tagad iedomājieties šo situāciju. Izstiepiet rokas priekšā. Torti. Mana mīļā vai mans mīļais, tā ir tev. Kāzu torti, mana dāvana, es tu viņu glabāju. Krēmu jau gan kāds ir noēdis no virsas, bet es taču varu, vai ne? Kāda būs šī sajūta? Jūs būsiet jau pamēģinājuši to, kas paredzēts tikai laulībā. Sajūta būs briesmīga. Tas ir lietas, kas ir tikai ar savu laulāto draugu vai draudzeni darāms. Un tāpēc glabāsim šo tortu perfektu, kādu tu spēji iedomāties viņu. Un glabāsim sevi šķīstu un tīru otrai pusītei. Tas ir šis nepārkāp laulību.
katrām no jums ir iespēja un pietiekama vajadzība aizlūgt jau par savu otro pusīti. Es domāju, ka jums tagad ir no 13 gadu uz augšu, ka diez vai kādam no jums būs otra pusīte, kur vēl nav piedzimusi. Gan jau ir. Gan jau ir. Kaut kur ir. Ei, nu zini, varbūt, ka kāds no šeit telpā kopā sēdošiem varbūt pēkšņi kādreiz pēc gadiem atskārtīs pāc, ko es biju muļķis, forša bija. Piezvanīšu, aizrakstīšu izziņu. Jā, un beigās aprecēsieties. Var gadīties. Bet lielā vairumā gadījumā es zinu, ka ir vērts jau tagad par šai pasaulē dzīvojošu cilvēku aizlūgt, jo droši, ka jums ir paredzēta otra pusīte. Puiši var par savām nākamām līgavām aizlūgt jau tagad, lai viņi tiek sargāta, lai viņi tiek pasargāta šķīsta un skaista un tīra. Un arī līgavs nākamās var aizlūgt par saviem puišiem, kuri viņām kādreiz būs. Tas ir pietiekami svarīgi, jo arī puišiem ir pietiekami daudz uzbrukumi. Viņi var noiet no ceļa, kā saka, lūdziet par savām otrām pusītiem jau tagad. Par savas otrās puses gaidīšanu es arī vienu klipiņu esmu sagatavojis. Gan jau jūs esat viņu kādreiz redzējuši. Diezgan sen jau ir Rebeka St. Jamesa iedziedājusi perfektu dziesmu, kas ir Wait for me, gaidi mani. Tur ir teksts, kas neatstāja vienaldzīgi nevienu. Man katru reizi mazliet kamols ir kaklā, kad es klausos šo izjusto dziedājumu no gaidi mani, mīļais, gaidi mani, tā kā es gaidu tevi. Un tas ir tik brīnišķīgi, ja tā izdodas sagaidīt savu otro pusīti un palikt svētam un tīram, un otra pusīte tad tā to novērtēs, jo viņš vai viņa ir vērts, lai gaidītu. Un Dievs dos tik brīnišķīgas izjūtas tajā brīdī, kad tu sapratīsi, jā, jā, man izdevās, un tagad es esmu pie altāra, un es esmu palicis tīrs tieši priekš savas mīļotās vai priekš savu mīļotā. Kaut tas izdotos, un šis klips to atgādina, ir vērts viņu ik pa brīdim vēlreiz noskatīties, tas stiprina. Jā, to ko nebija? Jā, tas arī būtu tuvu visam, jūs esat dzirdējuši arī par kustību īsti mīlestību gaida. Esat dzirdējuši? Jā. Esat. Tas ir apsolījums gaidīt savu otru pusīti, neuzsākt seksuālas attiecības, ne ar kādu cilvēku, kurš nav tavs vīrs vai sieva. Bet par jums mēs lūksim Dievu. Pieceļamies visi. Mīļais kungs un Dievs, paldies Tev par šiem jauniešiem, kuri izvēlējušies ticēt Tev. Mans Dievs māci ticību, māci to arī praktiski piedzīvot. Mīļais Dievs, esi ar katru no šiem cilvēkiem, lai viņi saprot, cik svarīgi ir paļauties uz Tevi un gaidīt. Gaidīt un nesteigties un būt pacietīgiem. Mīļais kungs, sargi šīs sirdis, sargi šos cilvēkus, lai viņi vienmēr atcerās, ka Tu esi galvenais un ka pie Tevis ir visi risinājumi. Tu esi pats labākais, kungs. Tikai Tu sārgi, mans Dievs, no visiem kārdinājumiem, no visām viltībām un dara šos bērnus par brīnumu Trikātā un Latvijā, lai uz viņiem skatās un viņus apskauž. Kungs, sārgi un vadi mūs visus. Lūksim Jēzus vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Bībele pārstāv tādu nepopulāru viedokli mūsdienās. Proti, ka cilvēkiem būtu ieteicams saglabāt atturību pirms laulībām. Es saku nepopulāru, jo es pieņemu to, ka mūsu sabiedrība, kurā mēs dzīvojam, tā kā sludina citas vērtības. Un es negribu tā kā būt Dieva advokāts. Jā, kādēļ Dievs tā saka, kādēļ cilvēkiem būtu svarīgi to atturību saglabāt.
Es varu teikt tā, ka uzticība noteikti ir ieradums arī dzen. Ja, kad mēs mācāmies būt uzticīgi un kļūstot pieauguši, mums ir jāiemācās kontrolēt, jeb nu, vadīt, pārvaldīt savu seksualitāti. Un es teiktu tā, es domāju, ka tas ir tāds labs jautājums domāt, kādēļ Dievs saka, ka tā vajadzētu darīt. Jo principā, jo mēs esam brīvi darīt arī citādāk. Tikai man šķiet, ka tur, kur parādās tie Dieva likumi, ka viena tāda doma ir, ka šos likumus Dievs ir devis mūsu pašu labumam. Atbildīgi izturēties pret savu seksualitāti un atbildīgi izturēties pret otru cilvēku. Un atbildīgi tas nozīmē to, ka es ne tikai seksuāli izmantoju otru cilvēku, bet ka pirms vispār rodās šī ideja par intīmām attiecībām, ka es atbildu sev uz šo jautājumu, vai es vēlos būt kopā ar šo cilvēku. Un ja es nevēlos būt kopā ar šo cilvēku, tad man nevajadzētu arī spērt šo soli intīmu attiecību virzienā. Tagad laiks apsēsties lielā aplī. Nē, stop, tā nebūs sēdēšana. Nostāties lielā aplī. Krēslus pa malām, vienkārši pa malām. Dievkalpojumā viņus vajadzēs atkal. Mēs jau kādreiz esam mēģinājuši meklēt gredzenu. Meklēsim atkal. Spēle, ko mēs esam spēlējuši arī jau iepriekš kādā nometnē, tas bija nu, tikai tāds simbolisks atvainojums tēmai atrodi gredzenu. Un ir arī nepareizais gredzens, tāds ķēdīts posniņš. Uz auklas uzvēruši esam gredzenu, un tas tiek slēpts un tur meklē. Šī ir tā simboliskā meklēšana tavā dzīvē. Un nu, atrodi nepareizo. Trīs reizes pietupies, jo tas ir tā kā sots par to, ka tu esi kļūdījies. Tā, protams, ir simboliska spēle, un tur ļoti maz kas tiek saistīts ar tiešu dzīvi, bet šis simbolisms jau ir visur, visapkārt. Mēs varam to pieņemt kā rotaļu, bet varbūt kādreiz atcerēties, ka labāk ir nekļūdīties. Jauniešiem patīk spēles. Jauniešiem patīk tiešām spēles. Es jau reizēm nobrīnos, ka viņiem patīk arī to tīro mantu, to neatšķēdīto evaņģēliju vēstu lasīt un klausīties un spicēt ausis. Bet tomēr spēles viņiem kaut kā ir vairāk. Pagaidām pulss ir straujāks, hormoni riņķo, galvā vētra, vēderā tauriņi, viss notiek. Bet tāpēc spēle ir tas, kas uzrunā tomēr precīzāk viņu ritmam atbilstoši. Tikpat rotaļīgi un jautri norit nodarbības arī jaunākajā un vidējā vecuma grupā. Nodarbības tiek papildināts ar dažādiem elementiem un pat tiek izsniegts īpašs dokuments. Tā ir trikāta svētdienas skolas skolēna apliecība. Šeit stāsta par Dievu, no dažām citādākām lietām, bet skolā nē. Gribējās iemācīties daudz ko par pasauli un par Dievu. Mēs šodien runājām par kā Dievs izveidoja pasauli. Mēs salīmējām tā kā puzli. Sēdēju skolā jau 9 gadus, no 2006. gada, un mācos es 7. klasē. Es arī aizu Strenču sēdēju skolā. Un sēdēju skolā es nāku, lai katru dienu uzzinātu ko jaunu par Dievu, un lai es lūgtu un attīrītu savu sirdi no visiem netīrumiem, lai palūgtu. Man patīk svētdienas skolotāju, visādas spēles un visu, ko mēs šeit daram. Nākotnē es vismaz zināšu, ka Dievs pastāv un ka Dievs mums dara labu. Mēs gatavojamies slavēšanas koncertam Ticība vieno, kas būs 7. decembrī Trikātes kultūras namā. Raidījuma veidotāji aicina visus gan no tos, gan tāls apkārtnes 7. decembrī doties uz slavēšanas salidojumu Trikātes kultūras namā. Sākums 15.00. Padariet pilnvērtīgu šo adventas laiku un slavējiet kungu. Adventa laiks, protams, būs sācies arī ar tādu, varbūt, tramīgu skraidīšanu apkārt un Ziemassvētku dāvanu iegādāšanu. Man šķiet, ka varbūt arī kontekstā ar to tēmu, ko mēs šodien esam apskatījuši, svarīgākais, manuprāt, ir attiecības.
Un ir ļoti jauki, ja mēs varam sagatavot kādas mīļas dāvaniņas, bet man šķiet tas, kas būtu svarīgāk par tām dāvaniņām. Protams, es zinu, ka bērni gaida dāvanas, bērniem ir jādāvina dāvanas, bet man šķiet tā lielākā dāvana, protams, ir laiks, ko mēs varam pavadīt kopā ar tiem cilvēkiem, kurus mēs mīlam. Un, protams, man šķiet arī būtu labi, ja mēs šajā adventa laikā padomātu, kas ir tas, ko mēs gribētu iegūt paši priekš sevis. Nu, kad mēs ne tikai domājam, ko mēs varam uzdāvināt citiem, bet ko mēs vēlētos iegūt priekš sevis. Un varbūt mēs varam lietot šo adventu laiku kā iespēju tā kā uzstādīt kaut kādus garīgus mērķus, uzdevumus, jā, varbūt nomierināties, ieklausīties sevī, jā, saprast, kas ir tās manas dziļākās vajadzības. Jā, aiziet uz Dievnam, ieklausīties, ko Dievs man vēlās sacīt. Jo Dievs vēlās, lai mēs nodzīvojam svētīgu dzīvi. Un, protams, mēs dzīvojam tajā laikmetā, ka mēs domājam, mēs paši visu zinām, mēs paši zinām labāk, jo mums nevajag, kāds mūs māca. Jā, bet tomēr es domāju, ka tas, ko Dievs ir sacījis, jā, gadu tūkstošu gaitā, ka tas ir spējis daudz cilvēks iedvesmot un arī daudziem cilvēkiem parādīt kaut kādu to dzīves ceļu. Protams, katram paliek tā izvēle, vai mēs tam atsaucamies vai nē. Tava roka mani redz, Tava roka mani redz, Cauri krūtībām tā mani nes, Tava roka mani sirds mani mīl, tava sirds.